Gunārs. Agris. Lainis. Jaim. Vilnis. Matīt. Jā. Jā. Vilni kaķis. Jā. Tā, tīķi. Labā iet betona. Mīkstā. Otru mēs pa laukiem asījām. Laukiem salasīju un tad čupā sabēram. Sākamies. Nē, šogad mums jāri kad pa lauks ar vēl jāri. Tad mēs atkal lasīsim akmeņus, ja būs uz lauka. Nē. Tikai taisumu. Lēkā, izlēk. Sun sargrib. Tira palaidi. Kad ir soli palaidi, jā. Tā mums, jā, jauns sun. Tā, tito tā te iet. Tagad te pagaišu nedēļu atvēt tikai. Jā, palaidi. Bet to nekā ir mūrē. Tur cimeram. Tā viņš kamā no pabeļ. Nē, viņi jauns ir. Tauta vēl tāds kopu jātiek ar pāri. Jā, jautā nātē, vāks jau nātē. Vāks zelži atsalīt mums. Jā, tieņi nātē. Jā, sīgi. Kā jūs seši brāļi joprojām turties kopā? Mēs visi vienkārši turam. Kopā, lai būtu vienā barā. Jo citur mums nav kur iet, ja mēs atdalītos. Jo citur nav mājas vairs. Vienī šī mājā mēs visi turamies tikai. Bet tā vienam no brāļiem nav gribējis kaut kādu savu pastāvīgu dzīvi uzsākt. Matīs tur meklē sievu tikai. Viņš nezinu, vai viņš grib iet pēc tās sievietes, grib iet, vai var ņemt to sievieti te, varbūt. Nezinu, viņš tikai, vai viņš, kā viņš izlēmis ir. Nu, bet darīt. Jūs jau te trijās istabiņās visi pa diviem dzīvojat? Jā. Kā kur to sievieti liks? Vienīgi, ja viņš dabūna to sievu, tad var augšā vēl otrās, tā var arī istabas iestaisīt. Tur jau ir gatavs, tur tikai mēbeles jāpāliek, tikai jaunas jānopērk. Ja tādā divu eit attī jāja un tur to līdz. Zem vedīja tāt vaļā. Eivā plauca aizviet tātu zemē. Tagad būs pēc Eiropas standartiem. Jā, tā būs pilna, tad zvanīs, lai brūs sūts. Viss augsts. Nē, arī. Pa maziņi, tīvēja tādā pilna. Tā mašīna pakaļ ne, pa tādu mantai pētītu neapratīja zvauka zemi. Jā, un tādā viss no jumta, viss tātu pilna. Jā. Jā. Kur viens tevis tās aprakšām par to celtniecību? Jā. Es pats vēl Matīs. Nemā. Jā. Tie naudiņi cīt, tu jau pensijas cīt, ka pitiem vien pēlt un būrē. Mi. To lauku jums traktors uzar? Šito mēs ar rokām. Ar rokām? To, jā. To vītā otam ir to, tu ne toto nav nemiet. To jau katru gadu jāroka ar rokām. Lāpst? Jā. Šito pašām lāpst. Seši vīri, ka liekas, vabēt jāteikt vagā. Jā. Nu tā jau mīs semifortnāli. Jā, mēs šeit. Cita diena sākās? Tā nedēļa, Laila. Tā nedēļa tev tu pat. Nu, bet tā rudens darbs paspēc tam darīt visu. Jā, tā jau pārēj. Vēl tie siltumīgi man jau uz roku ir. Jā, un tā vairs nav. Vēl tomāti, kurši. Vienīgi vēl kāds puķi dobs vēl jāpāroks, kur tagad noņems tās pēdējās puķis vēl. Tik. Jā. Kad tev ģiploks stādīs? Tās jau iestādīja. Jā, iet zemē jau. Pagājuši nedēļas iestādīja. Cik tev uz to kaķi ir? 10 gabalu. Lai tie jau tur. Šis esi vecais, tīģers šis esi. Un vēl jau bija mēls arī, šķi pat liels. Brūnanguns arī vēl. Pa celi cik izmēt, vārā pa celi izsvieri. Mazu vārā, cieši ūdeni. Kā tā ņem un izsviešu? Jā, pa nakti brauc ziemā izsviešu vienkārši. Tad mēs pazīt ar ņīt pie logu, viņš tad mēs varēja savākt. Un kaķiem mēs ir ko dot? Ir, mēs dot zupu vakarā, mēs tagad dosimies vārā tagad vakarā. Zupā kaķis? Zupu dod cepumiņus iedod, veikla nopērk, tos barības. Un bez pieni iztiek, ja? Bez pieniem. Mi, tur iet
Nelieta man pie. Un kurš tad šodien ēst taisa? Es neesmu. Jā, jūs tagad iebāk. Jau gatavs, jau vārās? Nē, gaļu vārās. Pupiņas ar burkāniem, kāpostiem. Ciltiņas jau sadināt, vai? Nē. Un tas zirs dabujāt? Vai kios kaut kādu mašīnu pieved šodien. Cik jums ir tuvākais veikals te? 6 km līdz Sabilei. Jābrauc šī tad ir. Sabi mums jūļā. Nē. Auto veikals braukā vēl? Jā, tad sportīvi. Rītā būs auto veikals. Rītā būt. Jā, piedienāt un otrdienāt, divais nedēļā. No Eiro jums jau sagatavot ir? Pakas vēl nav bijis, vēl nav dabūjis vēl. Tad augot. Soli jau pa laboratorītē. Visiem cilvēku centvi jau. Ir jau cēn, Eiro rītā jau pērni lielā veikalā. Nu, kaut kādu pasauli arī iznāk redzēt, vai? Nē, te vienīgi tā naudas nopilni, tad brauc uz veikalu, te tikai pasteigā pa citām pilsētām tikai. Pārējais visas dienas ir mājās. Tā cita pilsēta tālākā ir Sabili, jā? Sabili, tad brauc uz Talsiemi, uz Kuldīgu. Brīšam, ja Sabili Talsiem neko Kuldīga nevar atrast, tad brauc uz Sauda, es brauc tikai. Nē, nē. Jo citur mēs nav bijis. Vienīgi vienreiz bijis, esam Rīgā tikai. Rīga. Cik no jūs brāļiem ir skolā gājuši? Es esmu gājis un Gunārs un Ivārs gājis Pelčos. Un pāriem, man liekas, nav bijuši nekur skolā. Un tā jums tāda nu, pastāvīga ienākuma tikai tās pensijas, jā? Ja viņiem tiem čiem pensija. Jā. Te noliktāju grupu četriem, un Gunārim kaut kādu naudu arī kaut kā pagasts, kaut kādu nokārtojies ir iedējuši viņam. Nē, nē, man nav vienīgām, no visi ģimeni. Nu, bet tiem darbiem pie mājas jūs kaut kādu galu redzat jau? Pie mājas? Mums vēl vajag. Mums vēl zem jāuzzārī, mājā pārmet, tur, kur ir plaisas ir un jāpārkrās. Un vēl mājā jums jādabu un jaunais jāuzliek, jo ūdens mums nāk ir. Tāds kankālīgi ir tauri. Viņš tolēts, jā? Nē, mājā mūļu mēs. Mūļu otrā pucē. Jā, man ceļ pucē mājā mūļu vamēti. No pavīs nenotātot. Tā kā tāda. Tā vēl nīktu. Tā liet, salīt. Mm. Bēdars ir, rievas ir. Rievas, vai tā, lai slūpjā, būt rāco, lai viņš to rāco, lai cirpā tā, ja iet, jā, un tā. Un tā tauta nav. Viņš atpaistāja, tu vai, tu paiet. Viņš atpaistāja, viņš mājas. Tā mājas šogad krāsot, jā? Jā, šogad nav krāsot. Bet kur ir tas noslēpums, ka jūs seši brāļi un dzīvojat tādā vienprātībā un saticībā neplēšaties nemaz? Vai tomēr plēšaties kādreiz? Vieni tad kaut ko kāds liek darīt, kaut ko tā sakaitina, tad tikai viens otru. Tad paliek tā dusmīgā, ja kaut kas ir jādara. Nu, meitenes nekad neesat dalījuši, ja? Mums meitenes nav nevienam. Vēl nav bijis nevienta. Vienī tā vienam brālim Ivaram tam, tad vienais atnāca, tas tad piedzerās. Tad bļaustos ar tām meitēm un tad vienī. Tā, ka viņš vandās riņķī, pa mājām vandās, apzok mājas cilvēkiem. Tā kā policija meklē viņu. Tad pusāk meklē, tad viņš sāka mūk. Nu, vienu vietu uz otru vietu. Tad ir daudz bija? Jā. Ar tām savām meitēm abām visām. Te nē. Arī. Tagad mums vēl neviena te nav bijusi vēl. Tagad. Kurš jums ir tas priekšnieks īsti? Brigadieris? Dāds Matīs te būvēti. Un pa saimniecību? Bet mēs visi kopā pa saimniecībā. Katra savu darbu tikai dar. Tur mums šitā vai? Šitā no manas puses? Nāc puses vēl. Pamazīt? Vēl lielāk vēl. Tā zādī, tā zādī, tā zādī, tā zādī. Puci, tu tā, puci, tu. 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 Tu tā,
Tu mārs un vien pien apriva. Vāpse vien. Tu dienas rāk divas dienas. Jā, jā, vāpse vien no. Tā īdā. Cieti, jā. Tie nosa vādu, ko tu tāds atsūģi. Vēl. Ne kā jūs visu laiku viens otru mācat, kā darīt pareizāk, jūs bieži iznāk plēsties. Pīgā, tā pīgā, tā. Tā bija medu paņem, toņem sākās. Toņem jājā, tā ir konamban, tu jā. Kā senvēsība jūs liela? Liela. Te mums vēl gurķi bija vēl. Tomēr, tu tik nāk notiet. Vēl teikt. Ja iekšā palielies. Nē, man teikt. Tā, šitie ārzem gurķi šogad pirmo reizi tik audzina. Zeltena? Jā, apaļ. No ārzemiem ieveda. Tā, man te vēl ir. Un tos tādus jūs paši audzējat? Jā, es tie, viņš šitos pagriezīs, viņiem sēkūs un tā pažovēs un tā pavisam sādīs iekšā. Kurš tad ir pamatīgi siltumnīca uzbūvēja? Matīs ar Daiņu kopā būvēja. Es tikai plējot pirka un lika virsū tikai. Daiņa. Pamatīgi būve, skatās uz pamatiem. Betonu pamat. Šogad to visu uzbūvēja pavasarī. No kur mēneša tu esi gurķis jau ēdat savs? Septembrī tagad tikai šogad bija sāk ražot tikai. Paikāt pie jāsa? Pagājušajā gadā bija agrie gurķi, šogad ir senāk vēl, tad to vēl siltumnīcu uzbūvēja šogad. Senāk arī būvēja. Jā, te vien, ek te, jā. Ek tā vien. Tur ir liela zaļa. Ek tai! Jā, jā. Tas otrā siltumnīca. Tur ir tomāti. Tu tomāti bija. Nu, kāds skaķis. Ir viens skaķis arī. Jā, te jaunai. Jā. Te pilna tomātiņiem ir. Te bija pilna tomāt. Tur ir dzeltenie, te vēl ir. Viņam lapas sāk palikt dzelt, tāda brūna lapas ir. Rudens nāk virsū. Arī. No kurienes te saprašam par to audzēšanu? No skolā mācījos. Tur rādīja, kā jagaudzini un tā vēl internetos ir sarakstīja. Un grāmatās arī tagad ir sarakstīja žurnālos. Nā. Jums internets ar mājās ir, ja? Ir dotors, ir. Tagad ir. Sākumā jau nebija. Kamēr nav, tad dabūn kaut ko nopelni, tad arī ir tā sakrāja. Tu var nopiet visu kaut ko. Tad. Kādi jūs tu naudiņu pelnat? Pie jums saimniekiem iet strādāt. Pie jums, kamai palīdzēt tiem tikai. Tad arī ir kaut kas naudiņu. Tad viss tā teikt tiek investēts? Jā. Saimniecībā? Jā, saimniecībā, tā pašam drēbiem, mantām, sēklus tu pērk, visu sādzi. Krās? Krāses ir Matīs, pa savu invaliditāti pirka. Pa pensiju? Jā, tas krāsit mājai visu. Cik tu piegājienos to māju nokrāsojot, ka naudiņu pietika? Tagad 11 spaiņas pirmai kārtai izkrāsoju. Pēc katru spaiņu bija jābrauc uz sabilu pakaļ? Jā. Katras reizes, jau vajadzēja krāsu brauc pakaļ. Uz rikta? Jā. Katram divi spaiņi aizmugri un to brauc. Tad jau pabrakt, tad jāiet tā kājām, tādām bedrēm. Nē, nē. Kā tu jūs izdomājat to māju atjaunot? Nē, cilvēks teikt, esot nesmuk izskatās. Pleķaini esot un tādi svītrainis, un tad mēs paņēmam nokrāts, vai smukāk izskatās tā māja. No, nedomā, tā veca māja būtu, nedomā, tā jauna būtu izskatīties. Logu skatos arī jaunu salikt. Jā, tie pagaļi. Tie arī, tomēr branki maksā. Tie, tos mēs pavēlt dabūjam. Kā tā? Mums tur kaut kā no abociem, tur vienam gatavs bija, viņš tur kaut kā sarunāja un tie iedeva pavēlt. Pa pusi cenu tikai. Visi ir hajās. Ei, atīs, atīs. Jā, nebūtu tā. Eku, mēlis arī. Mīlī, knoč manu runcītu. Jā, nīgi. Mīlīt, knoč manu mēlī. Knoč manu mēlī. Ekri, ekri, sargā to. Sargā tomāts. Lai kāds senāk tomāts nolasīt. Jā, ka tur bruņa, gan sargā tagad zinās. Nopo, vai mums būt peit? Tā jau cieti.
Tī daļaun būt. Lai tā nav kaut kāda nebija. Tu namēji tu uzpērīt. Tā jūs te lauk un visu nedēļu rakāt lāpstu to visu. Ja to lauk visā vesā nedēļu. Tiv nedēļu, mēs pabeidz. Ja, ja kāds ir palīdzēji nedēļu, ja viens pats rok, tad jārok vairāk, tad divas, trīs nedēļas. Vai šito uzrakt vienam pašam. Labi, ka tik daudz brāļu. Jā, tev ir vairāk lāpstu, var rast no katru savu malu. Ko tad ar pavasarī stādīs? Nebūs burkāni, būs kāpos, dilvīdzi, būs salātiņas. Viss, viss bietīts būs, arī puslaukā kartapeļiem būs. Nākam gadu pavasarī atkal. Ko tu jūs veikalā pirksit? Nu, sals, cukurs, tos, ko var izaudzināt. Visas milts, brīžam mums atveda, brīžam jāpērk veikalā, arī to mums nav. Ja nē, visādi. Nav milti pēc veikalā? Nu, nē. Šogad arī daudz cukuru nopirkt, jau savārīja visu ogas dabīja savārīt. Bet jo, šogad nenodevāt? Neviens mums te neņēma upenis arī. Tikai Melnens iepirks, tikai kaut kāds auto, tas autoveikals, kas mums te brauc, tikai iepirks Melnens. Tikai. Ko tu ar ogām darījāt? Ar upenēm. Upenis mēs arī zapē. Kas jūs tādas ir izaudzinājis? Nu tādas, nu, čaklas vīras sešas. Mamma izaudzināja mūsu. Nē, bet tad jau viss jau bija pašiem, arī bija. Un cik viņi Krievu laikā kolhozā nopelnīja, tas arī ir. Ar to viņi arī mūsu visu uzturējusi. Visus. Bet tagad kopā ar mammīti nedzīvoja tikai tāpēc, ka paši liela, ja? Nē, vienīgi tās īvaļa dēļ tas viss bija. Tā bija arī viņa aizgāja no šīm. Viņš, tāpēc, viņš gāja zagdams un daustījies pa naktīm. Nesa arī māsai visu, ko mēs izaucināja. Un tie policisti te brauka un nelika mieru, ka viņš te bija. Tagad jau viņš vairs nav, tev policisti te nebrauc vairs. Tu viss mierīgi. Man saptējiņi, tā te te vietas napi ir. Daudz jums tev upeņu kūmu? Te daudz. Tā ir pārpēc 100 stādiņu vajadzētu būt. Mēs domāju, tā pārdos. Beigas ne to firmu sākumā paņēma, pēc tam mēs tagad neņēma. Tagad mums vairs jāvārt pašiem tagad ir. Nezinu, kā nākamgad būs. Vai iepirks vai nē. Ja iepirks, tad mēs pusi nodos. Kā jūs tā izdomājat, kādreiz nu tāds lielos projekts padarīt? Vai tādu sasaucu ar tādu kopsapulci vai viens pasaka? Nē, ka viens izdomā, ka vai upes, un brīžiem iesaida upeni, tad vajag kā ābelīs, tad nopērk ābelī, lai pašiem būtu ābuļu soks. Bet kā jūs pie tās vienprātības nonākot sešu gabalu? Nē, mēs tā paši domājam, ko katrs grib to arī iestādīt, ja ir ar ko nopirkt. Tu stādiņas, ja nav un šī, te tikai pērk. Lai būtu, lai būtu kāds zaļums, ogs pašiem būtu laika vai... Jā, tā matā. Tie upeni? Jā. Nu, ko tu jūs ar tām vīnogām šogad darīsit? Brankas augušas. Nu, mājas, mājas galā tur. Nu, nezinu, Gunārs, tu gribētu no viņiem taisīt sulu taisīs. Kaut kādu. Grib to grib taisīt no viņiem. Vīna vai taisīt? Nē. Ko tā galiņa? Kas pa galiņa? Gašīgi. Viss te gāl, boiler, viss. Boiler? Jā, Džo. Tu atgrib? Te, nu šiņi atgrib kauliņi. Jēma, nu ko? Nedrēvēt papnāvu. Galiņu. Kantliņā, lai vārās. Jā. Nē. Nē. Tā, jā, tā, jā. Es skatos jūs te Ziemassvētku rotājumu projektu. Jā, tie vēl ir, tie palika, tos nosīm. Man ir to tā patīt, man ir to tā pjunti. Kādu jūs Ziemassvētku sagaidat? Jā, noliek eglīti, paņēm, uzdekore un tad tais visu kādu ēdienu satājas svētkiem un tas vinam. Apdāvināt arī viens otru? Tā jau vakar naudz vajag, tad jāpērk dāvanas atā. Pa to naudu var ēdienas nopirkt visās svinībām un tāds. Jā, ka tu, ka pensija pamācis. Bet tā Ziemassvētku noskaņa jau ir jums tāpat? Ir, mūzika klausās, ēdu, iedzer aliņu, tā liķierīts, viens otrs nopērk, kam garšo. Da nē. Tā Gunās tā paņem kaut kā grādīgāk, sajas siltums. Viši ir man, es jāku kartupenēm. Da nē. Tur ir jauki, agrie, vēlie, vidēji.
Visi jāiet kopā. Tad ir dzērkoniem vēl oranži. Oranži arī tur visi. Pārts vēl bija. Tā ir bērti virsū arī. Tad tas sarkinās uz bērnu virsū. Te atkal jālocās. Tā siena, vajadzētu ārā dabūt šito sienu. Šitas te nav, tev jālocās katru reizi. Tā nav bērka locīs. Jā. Citā tur, to visu kurstenci. Te ir zapti, tie gurķi un kompoti, bumbieri un āboļi, visi tie plūmes ar tur ir. Bet nu ir jums no grūti, ka saimnieces neviens nav? Nē. Nav tāds vavē? Nav kas jā. Nav kas palīdz. Bet es šobā pieteiktu, tā saimnieces jūnu. Nē. Jā, jau vēl vēl. Jā, nē. Vēl nav bijāt, ko bītīt. Bet nav grūti, bet saimnieces tā? Nē. Vienīgi, ja meitenes ir, te varētu parāvēt, tā jau vēl labāk. Jā, jā. Jo būt vēl lielāk arī, jo nav retināti. Viņa nav retinā ravēt. Bet jau mislēdz, jā. Tā. O, nā, ka izslēd uguns pēdējais. Nē. Un pa kluso neviens no brāļiem tos ievārījums, nē? Ārā. Nē. Jā, jā. Kā viņi dzen prom vienu oteli, var pasildīties. Nekad nav gribējis kaut kādu citu dzīvi. Gribētos jau. Nav jau naudas, ko tur citu dzīvi tur pavadīt citā mājā. Tur visur vai naudas, vai citu mājā dzīvot ar meitenam kopā. Nē. Kas jums ir daudz naudas? Man jau nav. Nē, bet nu, ko jums nozīmē daudz naudas? Tā meita, lai varētu kaut kur veikalā ieiet, iepirkties un meiteni uz ballīti uzaicināt kaut kur tā. Tur jau visu vajag. Ja nav naudas, tad tur neko netiek vairs. Gadam vai tā. Vismaz tā 1000, 5000, ja dabūt kaut kur, tad jau varēs izklaidēt visu. Tad jau varēs dzīvot. Māk tevī un tur visu, otrā gals visu pilns, tas viss. Māk, cik te gadiem jums te ir tā malciņa? Kā 20 noteikti, 23 gadiem jūs esam. Ja pārbīdīs vēl jāved ziemā mājās. Čipi, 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 čipi. Kaziņa arī jums? Jā, tu ir viena. Tā piena nedod vēl? Tā nedod piena. Tā vēl nav lecināta. Viņi jālecina pavasariem, mēģina. Šitie ir lielāki. Tāpēc ir lieli. Pagājuši gadu izlāja dārā kaķis nokodu. Šitieši. Tagad jātur būrīšos sanāk turā. Baigā pūrlāda. Jā, tās vecas. Tur vienu, te vēl ir. Te jau viens gribēja jau dabūt tās lādes. Gribēja pa vēl dabūt un pie tam pārdot dārdu pa dārgo gribēja. Jūs ne pa ko? Nē. Mēs nedarām. Pašiem nodarēs? Jā, tur iekšā grauds mēs tam mums iet un jaunsēm, mēs iet un grauds un mēs iebērām tur. Tas ir tik nemūkāt. Ops, tas aizmu. Čīmens, ja paliks pārāt, varēs šito arī apmēt. Te vajag tiecei nopār. Jā, apmēt tā plītā. Pārīgi, jā, bija. Paņēm cietulēm, paņēm. Paņēm šo gaļu, bet tā ir mīks. Jā, bet tā ir mīks. Paņēm šķīvu, atnies. Vienbāsim kārtu pēc. Šitā. Un kalnis, un mēs rokam. Pavārās. Uzdanies, vienam viksīt, jā. Putēns, vēl ne. Tu varēji skapī bija jābūt putēnā. Jābūt. Kaut kā.
Mēs ciklopā. Vai kaut tur ir? Varētu teikt, ka jūs te seši kopā dzīvotam, nu, esat laimīgi šodien te? Ir, apbrīžiem, ir laimīgi. Te nekā nebūtu jādara, tad ir laimīgi. Ja kaut kas ir jādara, tad ir tā bēdīgi, jo nav naudas, tad paliek bēdīgi. Te nav neko salabūt. Bet jūs varat neko nedarīt, skatos, nu, puķi sastādīti, koncerti salikti, kartupeļi sarakti, ķiploku ziemi sastādīti. Mm. Bez darba jūs varat? Nē, pilnīgi bez darba jau nevar. Tā, izteikt. Kaut kas jau mums ir jādara, ir, lai kaut kas pašiem būtu labums arī. Nu, kā tev pašam liekas, nu, jūs kaut kāds labāks dienas piedzīvosiet? Nu, kad tev viss būs kārtībā? Nezinu par to dām, bet vēl nav izdomājis, kas notiks tālāk. Nu, kā tas būtu atkarīgs? Nē. Kā gadīsies. Vienīgi, ja būtu naudz, tad tikai būs mainīsies. Ja nav naudz, tad nekāds nemainās vēl. Kāpītās,